Vakars bija silts, logā iepūta viegls vējiņš. Matīs gulēja savā gultiņā, bet Miķelis vēl pētīja zvaigžņu karti, ko pats bija sazīmējis uz papīra. Te pēkšņi telpā ieplūda kluss mirdzums ar skaņu. Pie loga lēnām nosēdās milzīgs burbulis. Matīs, tu to redzi? Iečukstējās Miķelis. Redzu, Matīs pieskrēja pie loga un pieskārās burbulim. Un ko līdz Matīs pieskārās burbulim, tajā pašā brīdī pļukt, viņus ierāva iekšā. Klusu, mīkstu svilpienu pavadīt, abi brāļi lidinājās, līdz piezemējās uz burbuļaina viļņa. Ap viņiem bija jūra, bet neparasta. Viļņi no ziepju burbuļiem, gaisā lidinājās varavīksnes krāsas un dzirdami bija smiekli, kas nāca it kā no sen aizmirstiem sapņiem. Burbuļu jūra. Šī nav parasta jūra, noteica Matīs. Šī ir sapņa jūra, atbildēja burbulis, kas izlikās pa sirsniņu. Jūs esat burbuļu jūrā, kur dzīvo visi bērnu sapņi. Taču kārtējo reizi kaut kas bija nepareizi. Lielie burbuļi apkārt plīsa, jūra sāk šūpoties. No miglas parādījās vecais burbuļnieks. Viņam bija cepure no zivs zviņām un bārda no putām. Bērni, jūra brūk, sapņus cilvēki aizmirst pārāk ātri, lai to glābtu, jums jāsavāc 3 īpašie burbuļi. Draudzības burbulis, atmiņu burbulis un prāta spēka burbulis. Miķels un Matīs savā burbulī devās tālāk. Kad debesīs parādījās miega taureņi, kas zīmēja ceļu ar mirdzošiem spārniem, viņi lidoja pāri smieklu līcim, kur burbuļi smējās ikreiz, kad tu tiem pieskaries. Pie kāda liela burbuļa viņi ieraudzīja meiteni, kas dejoja. Tā bija atmiņa no rotaļām ar māsīcu. Matīs čukstēja. Tas ir atmiņu burbulis. Viņi uzmanīgi to paņēma un iebāza kabatā. Pirmais atrasts! Tālāk viņi ienira dziļā burbuļu straumē, kur dzīvoja dažādas burbuļu zivis. Tās runāja sapņu valodā un palīdzēja atrast draudzības burbuli, kas bija paslēpts zem vecā drauga domām. Burbulī bija brīdis, kad abi puisēni salaboja kādu salauztu mašīnu. Abi kopā. Viņi to atcerējās un pasmaidīja. Otrais burbulis atrasts! Pēdējais burbulis bija visgrūtākais. Tas glabājās burbuļu labirintā, kur visapkārt bija maldu domas un vilinoši piedāvājumi. Paliec šeit, aizmirsti visu, neuztraucies. Šis ir tikai sapnis. Bet Miķelis aizvēra acis un teica: Es zinu, kas es esmu. Es domāju, es sapņoju, un burbuļi pašķīrās, atklājot zeltainu burbuli, kas mirdzēja kā saule. Viņi to saņēma. Prāta spēks, 3. burbulis.
Kad visi 3 burbuļi bija rokās, jūra nomierinājās. Plīstošie burbuļi pārvērtās mirdzošās perlēs, un vecais burbuļnieks ar smaidu pamāja. Jūs glābāt sapņus, tos, ko citi aizmirst, bet jūs tos saglabājāt. Abi brāļi pēkšņi sajuta vēju un pamodās savās gultās. Pie spilvena gulēja 3 mazi burbuļi no stikla, un no vānas istabas lēni plūda ziepju burbuļu smarža. Bet varbūt tas nemaz nebija sapnis.